46. psalms dziedātāja vadonim no korahītu dziesmām augstām balsīm. Dievs ir mūsu patvērums un stiprums, tiešām spēcīgs palīgs bēdu laikā. Tāpēc mēs nebīstamies, kaut arī zeme zustu un kalni pašā jūras vidū nogrimtu. Lai jūras ūdeņi krāc, lai ceļas viļņi, un lai no bangu trokšņošanas visi kalni dreb. Tas kungs Cebeots ir pie mums, mūsu stiprā pils ir Jēkaba Dievs. Taču Dieva pilsēta iepriecina viņa strauti, tie iepriecina viņa svētnīcu, kas visaugstākajam ir par mājokli. Dievs ir šai pilsētā, tās pamati negrīļosies, Dievs tai palīdz jau rītam austot. Tautas trako un valstis krīt, zeme izkūst, kad viņš paceļ savu balsi. Tas kungs Cebeots ir ar mums, Jēkaba Dievs ir mūsu stiprā pils. Nāciet un skatieties tā kunga darbus, kas iztrūcina zemi, kas liek kariem mitēties visā pasaulē, kas salauž stopus, kas šķēpu sadauza un bruņas ar uguni sadedzina. Rimstieties un atzīstiet, ka es esmu Dievs, cildināms tautu starpā, cildināms pa visu pasauli. Tas kungs Cebeots ir ar mums, mūsu stiprā pils ir Jēkaba Dievs. 47. psalms dziedātāja vadonim no korahītu dziesmām. Plaukšķiniet priecīgi, visas tautas, skaņām balsīm gavilējiet Dievam, jo tas kungs, tas visaugstākais ir bijājams, varens valdnieks pār visu pasauli. Viņš mums pakļauj tautas un noliek ļaužu ciltis zem mūsu kājām. Viņš mums izraudzījis mantojamo zemi, Jēkaba sava iemīļotā lepnumu. Augsti ceļas Dievs tautām gavilējot, tas kungs bazūnēm varani atskanot. Dziediet mūsu Dievam dziesmas, dziediet, dziesmas mūsu valdniekam, jā, dziediet, jo Dievs ir valdnieks pār visu pasauli, dziediet viņam slavas dziesmu. Dievs ir valdnieks, kļuvis pār visām tautām. Viņš savā svētajā goda krēslā. Tautu dišciltīgie sanāk kopā ar Ābrahama Dieva tautu, jo zemes valdnieki pieder Dievam, viņš ir cildens savā verenībā. 48. psalms dziedātāju korim no korahītu dziesmām. Liels ir tas kungs un augsti teicams mūsu Dieva pilsētā viņa svētajā kalnā. Dīženi paceļas Cijānas kalns, visa zemes prieks ziemeļu pusē, īsta lielā ķēniņa pilsēta. Dievs tās pilīs ir atzīts par drošu patvērumu, jo redzi, valdnieki pulcējās kopā un lauzās tai virsū, bet kad viņi to ieraudzīja, viņi samulsa, iztrūkās un bēga. Trīsas viņiem tur pārskrēja. Drebuļi kā sievai, kurai jādzemdē, ar austriņu vētru tu satriec kuģus, kas nāca no Taršišas. Kā to bijām dzirdējuši, tā to redzējām, tā kunga Cebeota mūsu Dieva pilsētā, Dievs to nostiprinājis uz mūžu mūžiem. Mēs pieminam tavu žēlastību, ak Dievs, tavā svētajā namā. Kā tavs vārds Dievs, tāpat arī tava slava sniedas līdz pasaules galiem. Tava labā roka ir svētības pilna. Cijānas kalns, lai priecājas, un Jūdas meitas, lai līksmo par tavām tiesām. Eita visapkārt ap Cijānu, apstaigājiet to no visām pusēm, skaitiet tās torņus, ieskatieties viņas mūros, izstaigājiet viņas pilis, lai pār visu to jūs varētu stāstīt nākamai audzei.
ka tāds ir Dievs, mūsu Dievs, kas mūs vadīs mūžu mūžos. Es aicinu tevi abonēt Ikdienas maizes kanālu un nospied īkšķīt uz augšu. Paldies!